Asato údeni. Un tak purva dūņas. Kad tu ar to aku tiksi galā? Nu jau smird visa māja. Jā, bet ciet. Sen bija laiks. Tiksim ar sienu galā un tad. Paskatās man. Mierā! Tu dzirdi, mierā! Nu, labs vakars. Labs vakars? Jā. Nu, nezvērs. Motiķet. Mēs te ienācam, nu tā teikt, garām ejot. Nu, padzērties. Laiks karsts, nu tā. Jā. Tur akā nelabs ūdens. Ielieš jums pieniņ, tikko slaukts. Nē, nē, paldies. Mēs pienu, nē. Mums jāsteidz, mums jāiet. Bet tad dziļa gan. Atstu lembi! Ko tu izdarīji tu cūka alumīnija? Nemācīšos visu to sevis padrus! Nē! Nē! Nācīšos un kāpēj nācīšos! Atslēbas! Kas? Tas ir vairāk kā atslēgs! Ar šitiem beigtiem mēs visu tas durvis varam dabūt paļā! Ko stāst? Domā, tie dara reālis vārtiem? Protams, tie ir mūķīzeri! Tu teici, var atvērt jebkuras durvis! Tā kā bildēs. Kaut kas te jānostrādā, lai jūt, ka bērni ir klāt. Aha. Atkal tas suns. O, viņš tā gaudo? Vai tu neredzi? Pilns mēnes. Au, tas nu gan taisa troksni. Vajadzētu apkusināt. Bai! Būram tik nost. Sunīts atpūšas. Oi. O, to taču nevar dabūt nost. Šis jau skaļāk par būliku nāc. El! Beidz valstīties, aiznesam šo uz kūti. Tā, viņai patīk to zāģēšanu. Atnesam saimnieku vietā buli. A tas ir ģelē. Čer, čer. Uh.
iestāv. Sauda. Man prāt kaut ko salīmēt. Tas ir medus. Vienalga nodurēs. Tā. Skot. Uguntiņas zālē sakritušas. Jāņa tārpiņš. Tā. Tu garais slams, tu skaties, kur tu kājas liec? Klusu, neredz, ka loks vaļā. Ē, tā nu saldais pārītis guļ. Mierā. Tur neviens naudu neliek. Pačam di zemes pilvena. Es iztaustīšu komodi. Jā, jā, paskaties, gan vai nakts podā arī kaut kas nav. Kas ir? Saimnieks. Ko tu muldi? Kamēr tu izložņās pagulces, es apskatīšu to kumodi. Zakt, neredzēji, kas gūtā guļ? Saimnieks skaidri redzēja, bet viņš uzreiz pārvērtās. Zin, izklausās, ka tev sviestā sagājis ir. Kas tad? Pauris! Tukšā prom neiesim. Diviem buļiem vienā mājā. Par šauru. Te nu gan tumš, gan nēģera vēderā. Kā tu domā to bulli sagrābstīt? Nu tad ņemsim govi vai aitu, čamdi tik un nemuldi. Ko tu neteiksi, bullis runā? Varbūt govs skaidrā cilvēka balsī. Govī par rupju. Kok nosies? Asinis savainots. Kas savainots? Tu? Kur? Te? No šite. Tu, aitas galva, tas ir medus. Re, kur tev pots plakus stāv. Vismaz medu no šitās apsēstās mājas aiznesīsim. Ei, ko tā jūs sataisījušies? Liec to podros! Ei, liec nos, tev saka! Es tev saku, atdod podu! Ķepķer! Ķepķer! Tavi! Kādi devīgi nakts sirniņi? Ko tu kliec? Tāds šurp! Mums vienreiz ir laimējies. Skaties, kas man te ir. Kur tu to ņēmi? Tik daudz.
nekreņķējies. Nakts viesi par visu ir labi samaksājuši. Sieva, tagad darētu viena kafija. Vāc nu nost to bagātību. Ach, nezinu. Tā greizi vien viss sanāk. Greizi. Domāt vajag. Domātais. Es jau tev teicu, ka virzemē nav ko līst. Mājās sagribēju. Mums tur rādu par acīm noraut. Labāk padomāsim. Oi, kā nu priecājas. Riebi skatīties. Līdz rītam ir žuse. Jā, skaista gan šovasar tā pļāva zied un smaržu. Brank sieniņš tur izaugs. Ai, jā. Aizgājam, skaista gan šovasar tā pļāva zied un zied. Nu ko, gažam to pļāvu nost? Un neizdaug tas brangais sieniņš. Kā tad mēs to izdarīsim? Kā? Jābrnost? Nesanāk. Meklēm šķēres. Šķēres. Šitās ir varanāsas. Čūška. Kas? Tas mums var noderēt. Vēļa, nebūs sauls līdz rītam. Šitās atkal tā esi troksni. Virs uzkries, vai? Buram. Saimnieki varēs paslidināties. Tu to naudu pameti un tu to dabūsi atpakaļ. Nē, viņš man būtu nositis. Vienalga, bet atstāt naudu. Ej! Viens, es tai mājā iekšā nelīdīšu. Sienāži, kusties! Varbūt varam to zāli noburt. Neatceros. Kusties, rāsnais! Nu, uz priekšu! Loks, mēģin dabūt vaļā. Kāpēc es? Skaties, kā tie tur? Labi vien ir. Vienmēr viņi mums visu sabojāja. Sausti! Te gan labi pastrādāts. Laižam krūvos. Kas tad te atkal ir noticis? Sievu nāc, skaties! Nu. Tu to izdarīji, ja? Sen nebija ālējies? Nerāj nu suni, diez vai viņš prot atgriezt ūdenskrānu. Vakardienas jogdari, vai būs atkal nākuši? Un tu, miegamice, ko tu klusē, māja nav jāsargā? Nu, nekas jau nav noticis, izskalošu. Kur tu? Es uz pļavu. Es arī nākšu. Izlaidīšu tik lopus.
Mums te nedēļu vajadzētu svīst. Tu ko? Te mums nekas neiznāks. Mēģināsim vēlreiz pēdējo. Nu, pārvedīsimies jāros un ievedīsim aitas purvā. Labdien jūs mājās! Labdien, princesīt, labdien! Labdieniņ, ilgi gan neredzēta. Kā tad klājas? Vai visi veseli? Veseli, veseli. Bet es gribētu nopirkt no jums tos divus jērus. Jērus? Tos? Bet tie tak nav mūsu. Negribējām jau gan šitos jērus pārdot, bet mūsu pašu princesītei varētu gan. Nu, buram! Tā arī paliksim ģēru ādās un izaugsim par brīnišķīgiem auniem. Buciņi, buciņi, skatiet, kas man ir! Kādi ir rezgavīši? Nobijāties, maziņi? Mani mīlulīši! Sagāst. Tūlīt sakopšu. Jā, sakop gan. Es izvedīšu jērus dārzā. Jēri dārzā. Tā kā bez blēņām. Mums jāatrod kāds caurums. Jā, un ko mēs darīsim, kad tiksim no šejienes prom? Kā tad nu? Ir jēru ādās. Jauniem cilvēkiem kaut kas nav sanācis. Jā, lūdzu, atpūrēt mūs par mūsu pēliņa pēliņa. Lamies nekādu kādu. Es jums palīdzēšu, bet ar vienu noteikumu. Jā. Ei, te jauns kungs, ei tā. Princese nepatīka garsēts laistās. Kādi skaisti jēriņi! Soļo, soļo, sprukstiņ! Te nav ko lūrēt! Kā iedinājis, lazājās te visādi! Kam te tur atkal ko vajag? Nekad nav miera! Kā tu domā, ko viņš liks mums darīt? Ko liks to darīs? Patik no tām jēru ādām ārā! Un prom? Ej, uzmani, ka nenāk. Prom! Ej, ej, pie stūrā. Bezgalīši. Kāds princis lūdz mūsu princesītes roku. Rīt nākšot rādīties. Vēl viens mērkats. Nu, to jau nagla parādīs. Un es! Tevi arī atburs. Troņa atzveltnī ir zelta nagla, un mums tās tikai jāapmaina. Jā? Ko tad mēs gaidām? Tādu gan ir manta. Purviju nākla. Vai atradāt? Nav nekur. Divus mazus jēriņus nevar noganīt.
visu nakti meklējām. Tas precinieks ir vai nav atnācis? Jā. Lai ienāk. Barons von Lemlem. Jērzaglis! Burju nāgla, saproti! Esiet sveicināti, mans kungs. Tur princese būs velna nagos. Puikas, jūs taču paliksiet? Mēs laikam tomēr iesim. Es jūs gaidīšu.